Re, viss ēters ir te! Bet tikmēr uzņēmums Rīgas siltums plāno pātrināt šķeldas katlu māju būvniecību, lai pēc iespējas ātrāk samazinātu dabas gāzes patēriņu Rīgā. Mērķis ir gan lielāka neatkarība no Krievijas energoresursiem, gan zaļais kurs enerģētikā. Paredzēts, ka turmāko 2 gadu laikā uzņēmums samazinās dabas gāzes īpatsvaru siltuma enerģijas ražošanā līdz 40%, esošo aptuveni 50% vietā. Lai to panāktu, līdz rudenim plānots iedarbināt 3 jaunas šķeldas katlumājas. Tik ātros laikos izbūvēt šķeldas katlumājas un palaist viņas darbībā ir ļoti tuvu neiespējami, bet mēs esam gatavi to darīt. Mēs pieaicināsim papildus speciālistus, mēs strādāsim brīvdienās noteikti un iesim uz šo mērķi, lai mēs jau šī gada oktobrī varētu iedarbināt 3 jaunas šķeldas katlumājas, praktiski pilnībā atsakoties no dabasgāzes izmantošanas Bauskas ielas rajonā, Nautrēna ielas rajonā, un kas mums ir lielāks dzīvojamais rajonas siltuma centrāls Vecmilgrāvis. Vienlaikus uzņēmējs un Rīgas doma mudina iedzīvotājus taupīt siltumu ikdienā, cik vien tas iespējams. Un arī šādā veidā mazinās dabas gāzes patēriņš un līdz ar to arī vajadzība pēc Krievijas energoresursiem.